Latvijas Banka prognozēja, ka gada vidējā inflācija Latvijā šogad būs nedaudz zemāka nekā 2012. Gadā un tā nepārsniegs 2%. Savukārt ekonomikai kopumā Latvijas Banka šogad prognozēja mērenāku pieaugumu nekā pērn, sagaidot, ka iekšzemes koprodukts 2013. Gadā pieaugs par 3,6%. Zemu inflācijas līmeni Latvijas Banka prognozē sagaidot naftas un pārtikas cenu stabilizāciju. Neliels spiediens uz cenu pieaugumu Latvijā gan varētu būt gaidāms šī gada nogalē, pateicoties mazākam bezdarbam un algu kāpumam. Ienākumu līmeņa pieaugums, ņemot vērā samazinošos bezdarbu un arī algu pieaugumu, un ar to saistītais mazumtirdzniecības apgrozījuma kāpums, kas varētu nedaudz iezīmēties otrā, šī gada otrajā pusē, varētu izraisīt nelielu, varbūt, tomēr spiedienu uz cenu pieaugumu gada nogalē. Mērenāk ekonomikas pieauguma nekā pērn piedzīvoto iekšzemes koprodukta kāpumu par vairāk nekā 5% Latvijas Banka prognozē rēķinoties ar joprojām sarežģīto situāciju ārējos tirgos. Mazinājies ir arī pieprasījums pēc ogliem un būvmateriāliem, kas negatīvi ietekmē transportu un apstrādes rūpniecību. Šie apstākļi visticamāk neradīs pieprasījumu pieaugumu pēc Latvijas eksporta un varētu veicināt investīciju lēmumu atlikšanu, kā tas noticis jau pērn. Vienlaikus Latvijas Banka atgādina, ka pagājušajā gadā, neskatoties uz sarežģīto situāciju ārējos tirgos, Latvijas uzņēmums sasniedz ļoti labus rezultātus. Vienīgās bažas, kas mums rodas šogad, ir tādas vai šādu strauju eksporta kāpumu apstākļos, kad varbūt ārējais pieprasījums nepieaug. Tik strauju vai šādu strauju eksporta pieaugumu Latvijas eksportētāji spējas atkārtot. Tomēr, ja situācija ārējos tirgos būtu labāka nekā gaidīts, Latvijas iekšzemes koprodukts varētu pieaugt pat vairāk nekā par 4%, kā to paredz Latvijas Bankas optimistiskais scenārijs. Savukārt pesimistiskais scenārijs, kurš paredz iespēju, ka nedrošība ārējos tirgos vēl palielinātos, reģionālo nemieru iespaidā paaugstinātos naftas cenas un mazinātos iedzīvotāju optimisms, kas līdz šim Latvijā bijis viens no augstākajiem Eiropā, iekšzemes koprodukts pieaugtu tikai par 3,1%. Tomēr pat šajā gadījumā tas būtu viens no augstākajiem ekonomiskās izaugsmas rādītājiem Eiropas Savienībā.